7. septembrī jau trešo gadu pēc kārtas Jelgavā tika svinēta metāla apstrādes diena jeb metāla svētki. Metāla svētkus organizē Jelgavas pilsētas pašvaldības pieaugušo izglītības iestāde Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs un Jelgavas pilsētas pašvaldības iestāde Kultūra. Šos svētkus atbalstīja Jelgavas pilsētas pašvaldība, kā arī mašīnbūves un metāla apstrādes rūpniecības asociācija. Šobrīd nozare ir viena no lielākām Latvijas rūpniecības nozarēm, un ja mēs skatāmies pēc eksporta, tad tā ir lielākā eksportējošā nozara Latvijā. Ļoti būtiski ir šādi pasākumi, kā metāla apstrādes dienas Jelgavā šobrīd. Ja? Jelgava vispār ir mūsu nozarei, varētu teikt, gandrīz kā bāzes centrs, ja? Jo šeit ir izglītība organizēt, sākot no pamata profesionālas izglītības, ja? beidzot ar Lauksaimnes universitāti, tehnisko fakultāti. Tā kā praktiski, un Jelgava arī ir tas reģions, kur pēdējā laikā visvairāk veidojās jaunu uzņēmumu. Kā Rāviņa kungs teica, kad bērni atveduši vecāks uz metāla apstrādes svētkiem, bet tas ir ļoti pareizi, jo tieši skatoties stendos arī mini fenomeni, ko mēs pārņēmām no Vācu kolēģiem, ja, tur bija bērni ar tādu interesi strādā, tā kā tas pierāda to, ka tās tehniskās lietas, ja, tādiem maziem cilvēciņiem ir interesants. Neviens kārtīgs amatnieks nekad nav bijis bez darba un nebūs. Ja. No otras puses tā ir nozara, kas rādā jaunus produktus un tehnoloģijas, ja, un ražo iekārtas un tehnoloģijas priekš pārējām tautsaimniecības nozarēm. Tas ir jāiegaumē. Tad pārējais viss aizies pats no sevis. Pateicoties metāla svētkiem, Raiņa parks Jelgavā šajā sestdienā uz vienu dienu pārtapa par iespēju labirintu, kur katrs tā apmeklētājs varēja iepazīties ar iespējām, ko piedāvā metāla apstrādes nozare. Lai mēs visi kopā saprastu, kas ir metāla apstrāde, kas ir mašīnbūve, cik daudz šodien pilsētā mums šādu uzņēmumu jau ir, kādas ir vajadzības, kādi speciālisti šīm ražotnēm ir vajadzīgi, un, protams, mūsu izglītības sistēma, kas nodrošina to, ka šīs rūpnīcas ienākot pilsētā, veidojoties pilsētā, var būt pārliecināts, ka mūsu jauniešiem prasmes ir gana labas. Metāla svētku galvenie organizatori ir Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs, kas ir pašvaldības izglītības iestāde un kuras darbības mērķis ir nodrošināt Jelgavas pilsētas un Zemgales reģiona iedzīvotāju vajadzībām atbilstošu kvalitatīvu mūža izglītības piedāvājumu un metodisko izglītojošo un informatīvo atbalstu formālās un neformālās izglītības iestādēm un pedagogiem, kā arī lielu uzmanību tie vēlta, lai veicinātu kvalitatīvu zināšanu apguvi eksaktajās zinībās jauno bērnu dārza vecuma. Labs piemērs ir jau pieminētais projekts Mini Fenomenta. Vairākas eksperimentu stacijas, kas iepazīstina ar tehnikas norisēm, lai attīstītu pētnieciskās prasmes un veicinātu bērnu interesi par dabas zinībām. Veiksmīgi sevi pierādījis ir arī metāla apstrādes mācību parks ar daudzajām tālāk izglītības programām pieaugušajiem. Šodien mēs pavisam oficiāli paziņojam arī pieaugušo izglītībā jauno mācību gadu. Es apsveicu visus pieaugušos. Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs šodien jums piedāvāju un piedāvās 239 iespējas sevi izglītot, pilnveidot gan valodās, gan inženierzinātnēs, gan dažādās citās kompetencēs. Svētas ielā 33 mēs jūs gaidām, jo šodien mēs atveram durvis pieaugušo izglītības mācību gadā. Ar to arī visus apsveicu, un medāla svētki ir pirmie un vienīgie Latvijā, un viņi var būt tikai tādēļ, ka mēs visi kopā šos svētkus veidojam. Mēs jelgavnieki, mūsu iestādes kultūra darbinieki un Zemgales reģiona kompetenču attīstības centrs sadarbībā ar uzņēmējiem, ar mašīnbūves un metāla apstrādes asociāciju. Paldies šodien visiem!
kā atgādinājumu par milzīgo metāla lomu mūsu dzīvē visos gadsimtos, tie, kas ceļoja pa iespēju labirintu, varēja noskatīties arī viduslaiku zobencīņās, kur uzskatāmi varēja redzēt, ka metāls ir veidojis veselu laikmetu. Bruņinieku ietērpi vienmēr ir kalpojuši gan skaistumam, gan iebaidīšanai, gan drošībai, un tas ir visuzskatāmākais piemērs zināšanu un mākslas apvienojumam. Tāpat arī Jelgavā notiekošos metāla svētkus sāka svinēt, pateicoties vēlmei gan izglītot, gan arī izklaidēt. Šiem svētkiem sadarbības partners mums ir ZRK, Zemgales reģionālais kompetenču attīstības centrs, un direktori man uzrunāja, vai mēs varētu arī sarīkot svētkus kopā. Jautājums, kas varētu būt, ir metāla apstrādes svētki, kur kāpēc tā Jelgavā nesākt rīkot metāla skulptūru plenēru. Savienojās izglītība ar kultūru. Metāla apstrādes diena ir tas iespēja iepazīt metālu, iespēja iepazīt metālu un metāla apstrādes veidus un to, ko no metāla var izgatavot. Mēs akcentu, protams, lielāko liekam uz izglītojošo. Izglītība, metāla apstrādē, metināšanā, zinību iegūšanā. Protams, arī ļoti daudz firmas, kuras piedāvā darba rīkus, metāla apstrādē un darba galdus. Protams, kad arī Jelgavā, ja mūsu mērķis ir popularizēt metāla apstrādi, tad izglītībai šajos sekos ir pamat uzdevums. Mēs viennozīmīgi skaidri redzam, ka mums nepieciešams ir vairāk strādāt un domāt pie inženierzinātnēm, pie dabas mācībām, dabas mācību apgūšanu. Un tādēļ mēs esam ar šo gadu nodibinājuši jaunu vidusskolu. Tas ir tehnoloģija vidusskola, kurā no pirmās klases jau mācīti tiks skolēni inženieri zinātnēs. Katru gadu notiek metāla skulptors plenērs, un šogad mums ir cits piegājiens. Mums ir uzaicināti mākslinieki speciālam arī projektam Metāla Alnis Jelgavā. Un šogad taps viena, bet ļoti liela skulptūra. Šis Alnis būs līdz 5 metru augstumu, kurš arī būs pavērsts ar skatu uz Dobeli, kur ir visi ciemiņi, kas brauks no Dobeles, viņus sagaidīs Metāla Alnis. Un šo skulptūru šogad veido lietuviešu mākslinieks un latviešu māksliniece. Visus svētku dalībniekus pamieloties ar spēka zupu metāla virtuvē aicināja Jelgavas amatu vidusskolas audzēkņi. Šīs skolas misija ir sagatavot darba tirgū īpaši metāla apstrādes nozares uzņēmumos pieprasītus, konkurētspējīgus, kvalificētus un motivētus speciālistus, kuri turpina izglītību mūža garumā. Jā, šobrīd Jelgava var lepoties ar vairāk nekā 20 metāla apstrādes uzņēmumiem pilsētā, tad metāla apstrāde Jelgavas amatu vidusskolā ir profesija. Tie ir automātiskās vadības darba galda iestatītāji, un tie ir montāžas darba atslēdznieki. Un šogad automātiskās vadības darba galda iestatītājos ir nākusi jaunā iespēja strādāt duālajā izglītībā ar uzņēmumu Dinex. Šim brīdim ir nokomplektēta pēc vidusskolas 15 augstzēkņu grupa Dinexā. Jelgavas amatu vidusskola sadarbojas arī ar citiem metāla apstrādes uzņēmumiem. Arī Jelgavas tehnikums pasākumā Metāla svētki Jelgavā prezentēja savas izglītības programmas. Starp tām noteikti jāpiemina autotransports, siltuma, gāzes un ūdens tehnoloģijas. Jāuzsver, ka ar šo mācību gadu kopā ar Jelgavas tehnikumu uzņēmums Amoplant kā vieni no pirmajiem Latvijā uzsāk speciālistu sagatavošanu duālās izglītības programmas ietvaros. Jaunieši apgūs auto atslēdznieka specialitāti un vislabākie saņems darba piedāvājumu no Amoplant. Gadsimtiem ejot, cilvēka prasme pakļaut un pārveidot metālu ir pilnveidojusies. Un, lai cik dīvaini nebūtu, visgrandiozākie darbi metāla nozarē ir veidoti, pateicoties tam netveramajam un neredzamajam, kas mums ir apkārt – gaisam. Cilvēks ir iemācījies to sadalīt sastāvdaļās un izmantot gan metāla apstrādē, gan arī citās tautsaimniecības nozarēs. Kopš Latvijas neatkarības atgūšanas, Latvijas metāla apstrādes nozare ir cieši sadarbojusies ar kompāniju AGA, kas ir vadošais rūpniecisko un medicīnisko gāzu uzņēmums.
Darbojoties Skandināvijā un Baltijas reģionā, AGA šobrīd ir vadošais rūpniecisko gāzu uzņēmums Ziemeļ Eiropā un ir daļa no pasaulē vadošā gāzu un tehnoloģiju koncerna The Linde Group. Kompānija piedāvā inovatīvus risinājumus gāzu pielietojumam metālapstrādē, pārtikas rūpniecībā, farmaceitiskajā, naftas un ķīmijas industrijā, kā arī citās tautsaimniecības nozarēs. AGA ražotnē Valmierā tiek ražots rūpnieciskais un medicīniskais skābeklis un slāpeklis visam Baltijas tirgum. Bet no Skultē nesen atklātā termināļa tiek apgādātas visas Baltijas valstis ar oglekļa dioksīdu. Rūpnieciskās gāzes lieto visā pasaulē nepārtraukti gan dienu, gan nakti. Metināšanā, pārtikas ražošanā, medikamentu ražošanā, iekārtu un virsmu tīrīšanā, anestēzijai vai laboratorija analīžu iekārtās visur pielieto attiecīgā profila rūpnieciskās vai medicīniskās gāzes. Ja mēs runājam par tautsaimnības kopumā ekonomiku, ja, tad metālapstrāde mašīna būtu tā ir bāzes nozara, jo tik tiešām neko nevar iztaisīt bez metāla. Kompānija AGA piedalījās arī Jelgavā notiekošajos metāla svētkos, lai vēstītu par aktuālo un jauno savā produkcijas klāstā. Šādas izstādes ir tās iespējas, kad mēs tiekamies ar klientiem patiešo, jo, nu, protams, dažādas nozares ir klienta, kuriem mēs ikdienā strādājam, bet ir klienti, kurus mēs ikdienā nesatiekam, un tad šāda ir lieliska iespēja ar viņiem satikties, aprunāties, uzzināt kādas atsauksmes un Nu, un metinātāji arī, jaunie topošie metinātāji nāk uz šeien, un tad viņi izvēlās savu nākotnes profesiju. Tā ka, nu, tas viss piederās pie lietas. AGA ir mūsu, nu, var teikt, viscenākais partners no 90. Gada sākuma, ja? Un piedodiet, bet metināšana, ne tikai metināšana, piedodiet, gāzes ir vajadzīgs visur, arī slimnīcā ir vajadzīgs, ja? Un metāla apstrādē tas ir ļoti nozīmīgs faktors. Kompānija AGA bija viens no metāla svētku atbalstītājiem, kā arī tā sarūpēja balvu šo svētku ietvaros notikušajam metināšanas konkursam. Metināšana jau mums ir tas pats, kas tekstilā šūšana. Mums jau kaut kāds metāls jāsavieno, ja? tā kā tāpēc, un tāpēc arī gāze, tas ir ļoti, ļoti būtisks, un AGA ir viens no tiem arī no tiem uzņēmumiem, kas ļoti aktīvi atbalsta arī izglītības procesus. Te mūsu speciālisti rāda tā kā meistarklasi tieši autogēnā metināšanā un griešanā. Un, nu, tāpat mēs arī piedāvājam propāna gāzi. Mums ir grillgāze ar nosaukumu īpaši tīrs propāns, kuru tad mēs piedāvājam cilvēkiem un atgādinām par to. Tad ir hēlijs, kur var redzēt balons pūšam. Ir unisili jauni baloni, kurus mēs no šī gada tirgu palaižam un piedāvājam patērētājiem, kuri vēlās iegādāties, jo baloni ir gan uz nomu, gan uz iegādu. Un šie unisili ir populārākie tieši metināšanai, populārākās gāzes, priekš metināšanas un balons ir iespējams iegādāties. Par kompānijas AGA stendu metāla svētkos interesējās ne tikai lieli, bet arī mazie svētku apmeklētāji. Bērniem patīk baloni, un hēlijs ir viens no produktiem, kuru mēs piedāvājam. Šodien mēs to demonstrējam arī austāmiem baloniem, kurus mēs dalam bērniem. Tāpēc bērni ir apkārt un skatās. Ar gāzēm viss ir kārtībā! Profesionāļiem metāla apstrādes speciālistiem metāla svētkos AGA demonstrēja metināšanas procesus, metāla grebšanu ar acetilēna liesmu, konsultēja specifiskos pielietojumos, kur gāze kalpo piemēram metāla griešanā, locīšanā un taisnošanā. Visa kompānijas AGA piedāvātā produkcija tiek uzglabāta zem ļoti augsta spiediena. Līdz ar to liela uzmanība tiek pievērsta procesu drošībai. Kardināli uzlabota drošība rīkojoties ar acetilēnu bija viens no AGA pamatu uzdevumiem uzņēmuma darbības pirmsākumos. Arī šodien drošības jautājumi ir izšķiroši AGA darbībā. Kompānija nepārtraukti pilnveido savu produktu un pakalpojumu kvalitāti, vienlaikus uzturot augstu drošības un vides aizsardzības līmeni. Pilnībā visa darbība un laiks tiek veltīti rūpēm par drošību, veselību, vides aizsardzību un kvalitāti. Kompānijas produkcija ir pieejama tirdzniecības vietās visās lielākajās pilsētās un administratīvajos centros, kur metāls tur arī pēc kāda laika ir rūsa.
Par drošu līdzekli cīņā ar transporta līdzekļu metālu daļu koroziju var noteikti uzskatīt pasaulē jau vairāk nekā 30 gadus pazīstamā zīmola Crown produktus. Mēs piedāvājam pilnu spektru gan privātām, gan industriālām vajadzībām, gan pretkorozijas aizsardzības līdzekļi. Tai pašā laikā ir arī servisa nepieciešamie līdzekļi mazgāšanai, uzkopšanai, salonu tīrīšanai, logu uzkopamie līdzekļi, atsāļotāji, kas ļoti labi nodara ziemām, nomazgā sāli no virsmām. Crown pretkorozijas līdzeklis ir speciāla viela, kas veidota uz ekoloģiskas eļļas bāzes. Ar to var pārklāt ne tikai metāla, bet arī gumijas detaļas. Crown pretrūsas centrā auto apstrādi veic meisteri ar speciālu Crown izstrādāto tehnoloģiju. Pretkorozijas apstrāde neaprobežojas tikai ar automašīnām. Ar šo produktu tiek apstrādāta arī industriālā tehnika, tilti, metāla konstrukcijas, viss, kas pakļauts rūsēšanai. Lauksaimniecības tehnikai mobilā vienība izbrauc un apstrādi veic pie klienta.